Šajā video aplūkosim, kā, kādi rīki mums ir pieejami jaunas stundas plāna izveidē. Tāpēc sāksim un izveidosim jaunu stundas plānu. Sadatā disks, klikšķim uz pogas ITREITUS, UZMIRTIET UMULTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUSTUMULTUSTUMULTUSTUMULTUMULTUSTUMULTUSTUMULTUSTUMULTUMULTUSTUMULTUSTUMULTUMULTUMULTUMU. Atiecīgi, pirmā lieta, ko mums piedāvā, ir izvēlēties kādu no motīviem. Proti, vai kāds no šiem motīviem, kas ir mūsu uzrunā, un mēs vēlamies to izmantot. Ja jā, tad klikšķinām uz konkrētā motīva un sakam, lietot. Ja nē, savukārt mēs varam izvēlēties pāri, Konkrētajam slaidiņam pie, pievienojās šī te sagatavošana. Kāda rīka mums ir pieejama stundas plāna sagatavošanā? Tātad, tāpat kā prezentācija programmā, arī šajā logā mēs redzam mūsu stundas a, plāna darblapas. Attiecīgi, ja mēs vēlamies pievienot jaunu, mēs klikšķinām uz sadaļas plusiņš un izvēlamies kādu no dotajām iespējām. Piemēram, mēs vēlamies pievienot jaunu lapu, kur būs. Tukšs, vienkārši klikšķi, un tādā mazā mazā redzamā, ka mums ir pieejama jauna darblapa. Savukārt, kas ir redzams no rīkiem, ir sekojuši, ka mēs varam izvēlēties rīku, ar kur pārvietot objektus, rīku, kur zīmēt figūras, attiecīgi norādot gan figūras formā, līniju, aizpildījumu krāsu, kontūru krāsu, kā arī kontūru krāsas bie biezumu un. Mēs varam pievienot tekstu, arī izvēlēties grafiskā, tādā formā, arī burbuļsaktas, fonālu krāsu un iekšā telpā. Pievienot, izmantot, kā arī izmantot, gan kā tādas, gan arī jau a, iegūt HTML kodu. Rakstīt ar Tilpanu, izvēlēties krāsu un līnijas biezumu marķieri, notirīt visas pietzīmes, kā arī atcaukt un apskautot. Ja vēlamies gadījumā mainīt šīs tēmas, daudzpusīgais, grafikā, fonālo stūri, var izvēlēties sadaļu motīvi un nomainīt konkrēto motīvu uz kārtas vietu. Šī gadījumā klikšķināšu nocaukt. Iemot, kādiem tādiem, redzam, ka mums ir iespēja pārslēgt disku, un šeit mēs izmantojam, lai pievienotu attēlus no mūsu biblioteks, vai arī no interneta. Klikšķinot uz pārslēgt disku, parādās iespēja izvēlēties failu, stundas plāna rekwizīti. Mēs varam mūsu stundas plānam nosaukt jaunu nosaukumu, izvēlēties attiecīgi mācību priekšmetu, kā arī standarta prasības, kurām šī mācību stunda, stunda būs atbilstoši veidota, kā arī aprakstu un stundas plāna piezīmes. Tā arī pēdējā sadaļā ir kartīšu piezīmes, proti, ja mēs vēlamies ar šo stundu arī dalīties ar citiem kolēģiem. Mēs šeit varam pievienot informāciju, kā komentārs, ko, ko mēs ar konkrēto kartīti esam plānojuši darīt. Tādi, lūk, ir stundas plāna veidotāja rīki.